Vai nu ekonomija, vai nu kvalitatīva pirmsskolas izglītība. Tā saka Līvāna novada bērnu dārza rūķīši audzinātājas, kurām pašvaldība vēlas samazināt darba slodzi. Skolotājas par to uzzinājušas nevis no darba devēja, bet sociālajos tīklos, un lai gan lēmums jau pieņemts, joprojām viņām nav skaidrs, ko tas tieši nozīmēs. Ja samazina slodzi uz 0,9, tas nozīmē, ka saturs, darba saturs arī mainīsies. Un galvenais, lai gala rezultātā no šīs visa stāsta cietēji nebūtu tie paši mazie, tie bērni. Trešdien Līvānu novada doma pieņēma budžetu un īsi pirms tā lēma arī par slodžu samazināšanu. Skolotāju algām trūkstot naudas. No visiem pašvaldības darbiniekiem, kas ir vairāk kā 400, uz doto brīdi lielāka alga kā pirmskolas pedagogiem visā novadā ir 25 darbiniekiem. Jūs saprotat, šie skaitļi šokē. Zemākā likme šiem pedagogiem ir 1526 eiro. Pašvaldība plāno veikt optimizāciju, bet kādu audits vēl priekšā? Ir jāvērtē funkcijas. Mēs nevaram vienkārši tā paņemt cilvēks un palaist pusi no darba, tāpēc, lai pārējiem pietiktu naudas. Zemāko darba likmi pirmsskolas pedagogiem valdība cēla pērnā gada beigās. Uz to mudināja Satversmes tiesas lēmums. Lista par līdzīgiem lēmumiem, kā Līvānos, ir dzirdējusi apmēram no 6 pašvaldībām Latvijā. Samazināt darba slodzi, kas, protams, ietekmē arī ienākums, mēs uzskatām, ir nekorekti, jo, ja mēs runājam par izglītības kvalitāti bērniem, ja tātad šo individualizēto pieeju, tad šāds lēmums ir tieši par sliktu tam bērnam. Arotbiedrībā uzskata, ka pirmsskola pedagogu algas būtu jāmaksā no valsts budžeta. Pašvaldības jau šobrīd nemaksā algas visiem bērnu dārzu pedagogiem, bet tiem, kas māca līdz 5 gadiem vecus bērnus. Līvānu skolotājs vērtē, ka viņu darba prestižs tiek grauts. Nevajag paaugstināties par audzinātājām augstāk ar savu iedomību, ar savu lepnumu, ar savu varu. Nevajag aiztikt pirmsskolas skolotāja algas šobrīd. Noteikti nē. Mēs viņas esam nopelnījuši. Un šis darbs nekad nav bijis novērtēts un saprasts. Varbūt pienācis laiks to izdarīt. Līvānu novada domē skaidro, ka slodzes samazināšana nozīmēs, ka audzinātājām būs jāstrādā mazāk stundu. Te tas skars apmēram 30 skolotājas. Dinija Jemļanova, Māris Juss, Latvijas televīzija.